8. mārta rubrikā Kafija ar zvaigzni mēs, protams, runāsim par skaistumu un to, ko tad raksta Latvijas prese. Un tas viss notiek sadarbībā ar Double Coffee. Pēdējo reizi, kad es tikos ar uzņēmēju Kristīnu Lindenblāti, mēs runājam par skaistumu konkursu, kurš būs jūnijā. Bija solījumi. Kā tad iet ar solīto, Kristīne? Būs konkurss? Labdien, Mainot. Jā, konkurss būs, viss notiek. Konkurss notiks no 2. līdz 9. jūnijam. Un paldies Dievam, kad mums ir noticējuši daudzi uzņēmēji, un kas mūs atbalstīs šajā pasākumā. Tā kā būs liels pārsteigums Latvijai. Par to mēs runāsim tātad pašās beigās, bet tas mūsu pamat uzdevums ir paskatīties, ko tad šonadēļ raksta žurnāls Kas jauns un privātā dzīve. Slepenā kamera naktī pēc izrādes. Reizija esot uzsākus kopdzīvi ar labākās draudzenes bijušo vīru. Tātad, ja gribat sīkums, tad lasiet žurnālu Kas jauns. Vēl, piemēram, ir par to, kad it kā Lindai Līna esot 4000 latu parāds par dzīvokli, bet ir tāda piebildīta, beidziet baumot. Nesaprot, kāpēc ir jāraksta, ja tās ir baumas, un tā nav patiesība. Vēl žurnālā Kas jauns ir dziedātāja Aija Andrejeva ar ļoti interesantu kleitu, un raksta par to, ka dziedātāja Aija Andrejeva kleitā ar 2 metrus garo šlēpi redzētu uz skatuves, bet vai zināt, kas dziedātājai jāpārcieš aizkulisēs kleita? Kā kleita? Nu, kleita ir fantastiska, tur kleita viena ir aizgandrīz neredz tajā kleitā, bet es domāju par to, cik viņa ir ērta, jo, protams, tas ir mākslinieka darbs, un viņš ir radījis to tēru par savu kaut kā domu, bet, nu, teiksim, es nezinu, vai es vilku tādu kleitu, kurā es nejūtos ērtu, jo, lai tu varētu sev dabīgi, kā saka, dabīgi uzvesties un brīvi justies, nu, man tērpam ir jābūt ļoti ērtam, un ja tas tā nav, tad es diez vai vilktu, bet ir cilvēki, kas ir gatavi vilkt dajeb kokā, piemēram, Lady Gaga, ja? Viņi pat gaļas skleitas velk, tā kā tā ir katra cilvēka izvēle. Tu esi ļoti sievišķīgi būtni tavā garderobē, kas ir vairāk, kleitas, bikses, svārki? Manā garderobē ir viss. Kleitas, bikses, svārki. Man ir viss. Kleitās tu jūties ērti? Ikdienā nē. Ikdienā man patīk vairāk ar svārkiem staigāt un biksēm. Bet uz pasākumiem, ja es eju, jā, tad nu, es jūtos ļoti, ļoti labi. Nu, ko skatīsimies vēl, par ko tad raksta žurnāls Kas jauns? Balčus dižojas ar krušturiem un interesanta kleita, starp citu, kas nav ne smokings, ne īsta kleita, bet patiešām interesants starps. Tu pieminēji Lady Gaga, tepat varētu arī kaut kas būt. Tie, kas nezin, kas ir Balčus, tā ir jaunā dziedātāja Elizabete Balčus, kura pērn mūzikas ierakstu gada balvā plūts Lauras nominācijā gada debija. Interesants starps, vai ne? Ļoti interesants. Paskaties aizmugurē šeit. Tā kā bikses vai kas tas tāds? Tā kā žaketa salocīja. Kaut kas tāds, jā, ļoti, ļoti interesanti. Presa, protams, turpina sakot līdzi aktierim Andrim Bērziņam, un tātad slavenais aktieris Andris Bērziņš, izejot sabiedrībā ar jauno draudzeni Inesu Gūtmani, izskatās stalts, stilīgs un žiperīgs. Un Vipos, piemēram, bija rakstīts arī, ka viņš izskatās iemīlējies jauna draudzene. Nu, ir taču vai ne forši, ir pavasari. Starp citu, Bērziņa kungam kompliments liels, jo viņš tiešām izskatās ļoti jauneklīgs un laimīgs un veselīgs un tiešām ļoti, ļoti labi izskatās. Un arī pamainīs stilu uz tādu pavasarīgu, tā kā ļoti skaisti. Šis žurnāls privātā dzīve ir kā nākošais. Nu, joprojām par Ivaru Godmani tātad aizvadītajā nedēļā tika internetā nopludināts viņa, nu, gandrīz vai kalfoto, un te ir tāds virsrakstiņš, kad Godmaņa fotogrāfs apgalvo, kad viņam par to nav jākaunas, un tātad šo te Godmaņa fotogrāfiju ir nopludinājis Jānis Krumiņš, kas ir kādreiz bijis viņa fotogrāfs.
Tu zini, es neko tādu sensacionālu neredzu, jo, teiksim, mēs taču visi sēžam pludmalē, un tad nevienam neliekās jocīgi, ka tu sēdi peldbiksēs vai peldkostīmā, bet pēkšņi tas, tā ir tāda sensācija, ka cilvēks sēž pirtī, un tas tiek uztaisīts par tādu kaut ko nepieņemamu, man liekas, tas ir smieklīgi. Tas ir smieklīgi, jo mēs visi esam galgulā cilvēki. Jā. Vēl žurnāls privātā dzīve raksta par to, kad Bordo pasniedz draudzenai gultā rozā ģitāru, un tā kā šodien ir 8. marts, tad kāpēc savai sievai draudzenai nepasniegt, piemēram, gultā rozā ģitāru? Tu priecātos par tādu dāvanu? Nu, tā ir tāda gaumas lieta, jo, teiksim, es par cik neesmu muzikāls cilvēks un ģitāru nespēlēju, tad diez vai man viņu noderētu, bet par... Citām dāvanām noteikti priecātos, jo šodien ir 8. marts, un es ļoti ceru saņemt ziedus no savu mīļotā vīrieša un varbūt vēl no kāda. Un runājot par 8. martu, es gribu pateikt tādu lietu, kad man ļoti patīk vīrieši, kas nav aizmirsuši šo dienu, jo bija viens periods, kad to neuzskatīja par svētkiem un tā, bet ir patīkami, kad vīrieši no rīta iet ar ziediem, apsveikt savus kolēģus, draudzenes un sievas, tā kā es... Priecājos par to un iesaku visiem vīriešiem šorīt nopirkt ziedus un iepriecināt mūsu daļā dzimuma pārstāvis. Uz mūsu galdiņa ir divi ļoti jauki bukletiņi, un tad mēs atgriežamies pie tēmas, kur mēs aizsākām pašā sākumā. Tātad no 2. līdz 9. jūnijam Latvijā notiek pasaules līmeņa konkurss. Tātad pastāst, kas šobrīd notiek, un es zinu, ka cilvēki arī var iesaistīties. Jā, ir tā, ka mēs šobrīd meklējam Latvijas pārstāvi, kas varēs pārstāvēt mūsu konkursā Latviju, un līdz ar to mēs izsludam konkursu līdz 1. aprīlim, kur meitenes daļā dzimu pārstāvs no 26 līdz 46 gadiem var pieteikties, un teiksim, tā, kad es gribu uzrunāt sievietes, lai viņas ir drošas un nebaidās no tā un piesakās, jo tā ir tāda, man liekas, savu veidu iespēja pierādīt sev, ka tu esi sieviete, ka tu esi skaista un ne jau kādam citam. Un, nu jā, es teiktu un uzrunātu, esiet drošas un piesakieties, tā jums būs savu veidu pieredze, patīkama, ticiet man. Un jāteic, ka jūs varat būt precējusies, šķīrusies, neprecējusies ar vai bez bērniem, un ja jums ir šāda vēlme, tad sūtiet savu pieteikumu vēstuli uz info@intrigavold.com, bet patiesībā ar to šis stāsts nebeidzas, vai ne? Jā, mēs esam izsludinājuši konkursu meklējumu zvaigzni, kur var pieteikties jebkurš no 18 līdz 45 gadiem. Un mēs esam izsludinājuši šo konkursu, lai atrastu pasākumu vadītājus mūsu konkursam. Un plus vēl mums būs viss nedēļas garumā dienas grāmata, ko mēs filmēsim. Un mums būs nepieciešama cilvēki, kas intervēs dalībnieces viss konkursa garumā. Un līdz ar to gaidam jaunās zvaigznes jūsu pieteikumus. Un, jo es ticu, ka mums Latvijā ir ļoti daudz talantīgu un spēcīgu cilvēku, tā kā jums tiek dot lieliski iespēju beidzot varbūt sasniegt savu mērķi un piesakieties lūdzu. Savukārt es ticu, ka par šo tēmu mēs ar tevi runāsim vēl, jo pasākums tuvojas un gan jau būs vēl dažādas aktivitātes un gribu atgādināt, ka šoreiz kopā ar mani žurnālus skatīja uzņēmēja Kristīna Lindenblate un šī bija rubrika Kafija ar zvaigzni, kas noteikti sadarbība ar Double Coffee. Tiekamies pēc nedēļas!